Liepājas valsts tehnikumā uz doto brīdi izglītību iegūst vairāk kā 1200 audzēkņi. Izglītība jauniešiem sekojot līdz pieprasījumam darba tirgū tiek īstenota 24 profesionālajās kvalifikācijās. Pēdējo gadu laikā Liepājas valsts tehnikumā ir veikti rekonstrukcijas darbi, investējot 18,8 miljonus eiro. Lielākā daļa finansējuma ir nākusi no Eiropas reģionālās attīstības fonda. Pateicoties šai rekonstrukcijai, mums tiešām ir iespēja mūsu jauniešiem darboties uz ļoti mūsdienīgām un modernām iekārtām. Pat ļoti daudzos uzņēmumos nav tādas iekārtas, kādas ir pie mums. Un šo divu gadu laikā, kopš pēc rekonstrukcijas tehnikums ir vērs savus durvis, mēs esam organizējuši vairākus apmācību pasākumus tieši mūsu reģiona darba devējiem, lai šo uzņēmumu darbinieki varētu apgūt prasmes arī darbā uz tādām iekārtām, kādas ir mums, bet nav uzņēmumos. Rekonstrukcijas mērķis bija veikt tehnikumu īstenoto prioritāro izglītības programmu, viesnīcu pakalpojumi, ēdināšanas pakalpojumi, kokas strādājuma izgatavošana, autotransports, enerģētika un elektrotehnika, mehatronika, metāla apstrāde un būvdarbu modernizāciju, iegādājoties mūsdienīgas iekārtas un aprīkojumu. Mēs tiešām varam būt lepni par to, ka mums ir iekārtas, kuras ir unikālas varbūt ne tikai Latvijā, bet arī visā Baltijā. Mums ir 3 punktu pacēlāji automehāniķiem. Šāda veida pacēlāji nav nevienā autoservisā Baltijā. Tas pats attiecas arī uz iekārtām enerģētikas nozarē, tātad elektriķiem. V-ģeneratori, simulatori ir mums saules bateriju prototipi, tātad iekārtas, kādas tik tiešām nav nevienā Baltijas profesionālās izglītības iestādē. Tās ir iekārtas, kuras tik tiešām tiek darbinātas un uz kurām jaunieši arī visu laiku strādā. Iespēja robežās tehnikums strādā pie mācību bāzes pilnveidošanas un pieņem jaunus izaicinājumus izstrādājot un praksē ieviešot modulārās izglītības programmas. Mēs sākām ar loģistikas darbiniekiem, ar vidusskolas izglītību, tad viņa apmācība tad ir pēc šī modulārās apmācības programmas, ka katrs cilvēks var veidojot no atsevišķiem moduļiem, sakomplektējot kā Lego mājiņu, var sakomplektēt sev attiecīgo kvalifikāciju. Mēs arī ļoti aktīvi šo te grupu konkrēto iesaistījām darba vidē balstīto mācību īstenošanā. Šī grupa 3 dienas nedēļā bija tehnikumā, 2 dienas nedēļā viņi bija uzņēmumos. Sadarbība reģiona uzņēmējiem Liepājas tehnikumam ir cieša. Jau mācību gada sākumā tiek apzināts prakses vietas jauniešiem, kā arī darba devēji ar tehnikumu palīdzību meklē sev atbilstošus darbiniekus. Jaunieši tiek motivēti saskatīt jaunas iespējas. Iestājoties tehnikumā bija iespēja izveidot savu mācību uzņēmumu. Mēs izveidojām ēdināšanas uzņēmumu Saldies sapni. Es esmu ļoti apmierināta, ka te ir ļoti daudz izaugsmas iespējas. Daudz ko dod pieredze, skolā to var iegūt, tā kā es domāju, ka man ir visas iespējas izveidot savu uzņēmumu. Man ļoti pārsteidz, cik mācību darbs ir vienkāršs. Šīs 80 minūtes, kas nav pierasts sēdēt mācību solā, tiek padarīts par tiešām tādu interesantu procesu. Tiek veidots interesantas prezentācijas, lai stundas būtu mazliet atraktīvākas. Mēs skatāmies dažādas video, lai apgūtu ne tikai teorētisko, bet arī mazliet praktisko pusi. Man šķiet, tieši tas ir tas, ko es arī iegūšu. Tehnoloģija ir ļoti augstā līmenī. Ja tu, piemēram, esi cilvēks, kas pats interesējās un vēl attīstīt savas zināšanas, tad ir daudz iespējas un skolotāji ļoti atsaucīgi. Un tehnikumā es tiešām iemācos ļoti daudz, tik daudz, lai man pietiktu veiksmīgi sākt studijas augstskolā. No mūsu puses mēs dodam visu to labāko, ko vien var. Ja jaunietis spēj un grib paņemt visu, ko mēs dodam, tad viņš būs pilnībā sagatavots un jebkurš darba uzņēmējs būs ļoti priecīgs par to, ka viņam ir tik izglītots un konkurētspējīgs darbinieks. Jau 2020. Gadā Liepājas valsts tehnikums atzīmēs savu 100 gadi. Neskatoties uz cienījamo vecumu, tehnikums ir mainījies līdz laikam, sniedzot saviem audzēkņiem iespēju kļūt par darba tirgū pieprasītiem speciālistiem. Jaunietī ir jāattīsta šīs te uzņēmēja spējas. Spēja sevi pasniegt, spēja sevi prezentēt, spēja uzņemties risku, spēja uzņemties atbildību. Ja? Un tās ir visas spējas, ko mēs ikdienā mēģinām un dodam jauniešiem mūsu tehnikumu audzēkņiem.